J'ai 7 pénis, vraiment je peux pas boucher. Atkal ejam pa vārtiem ārā un šoreiz jau uz augsto Elbrusu. Ne, droši vien, ka te... Mēs bijām šeit. Un tagad mēs brauksim no šeienes uz šeienu. Un tad no turienes uz Garabaši. Un tad mēs tur paliekam un kāpjam augšā līdz turienei. Šodien uz augšu ar vagonu uz augšu. 3000 virs jūras līmeņa. Starī kruga zorbēziņš saka. Bēziņš saģērbās. Bišku vēsāk viņam palika. Te jau sākās sniegs. Tā kā slavu un zeltu. Bet... Nu, tur vajag cietākus un lai slapi nepaliek. Braucam augšā. 3800. Tagad tāds spiediens jūtams. Pilnīgi var just tā, nu, elpot grūtāk un tā galvai tā jocīgi tur tā paliek. Nu tā, kad nu, tāds reibonīts viegls ir, jā. Bet, nu, uzbraukt vajag šodien pirms lielās iešanas. Mēs izmēģināsim, uzkāpsim augšā. Ja tagad var redzēt, tur augstumā, re, kur ir tās klīns pirmās tādas sniegām, nu, līdz turienai. Varbūt pat augstāk, ja sanāks. 4200 mērķi. Nu, baisiskais skats. Vienkārši ļoti skaisti. Pirmie soļi. Aiziet Elbrus. Mēs esam klāt. 4-2 lejā. Karsti. Jānoģēbjās. Taurentiņš nomiris un iekusis sniegā un kūst vien dziļāk un dziļāk. Un bērziņš rāpjās augšā lēnā. Jā. Nu, te kaut kas vienkārši unikāls. Jā. Bišķiņ ir. Nu, pagaidām nav grūti kāpt augšā. Puls 120. Tā kā, nu tā kā jau ir pierast, tās dienas ir vērtīgas, ko pavadam, uzkāpjot augšā lejā patrenējamies. Bet, nu, ideāli. Elbrus, tuvāk un tuvāk. Ļoti augstu izskatam. O, redz, kur tas Elbrusīts. Un mēs jau esam tuvu. Надо было полотенце взять, как-то не подумали. Уже тут озеро готовое. Esam uzkāpuši uz 4200. Nu, jau paliek grūtāk jau tāda. Šitas augstums ir, es pat balsts tāda piesēdusies, jūtat? Tas man atgādina tupkalu. 4200. Tātad es jau esmu bijis šī augstumā. Tagad ir vēl augstāk jāuzkāp. Tur.
augstums, kurā mēs ar bērziņu esam, ir 4, 2, 5, 8. Jop, cik raziņi. Tas ir augstu. Jaunais rekords. Bet tāds rēbons iekšā ir. Saku, kā ir. Daigi tā jāuzmanās. Un tas taču vēl nekas. Vēl taču jākaplē kilometrus 400 pret straumi. Tas ir taču vēl pizdžet. Sniegs ir sācis snigt. Forši sajūta. Vasarā sniegā. Trādi ir alu ēdam. Sniegs, sniegs, bet spīd saule. Vai ne? Jūnijā sniegs, sniegs. Sniegā mēs bijām pagājušajā gadā. Un tik jāiet uz augšu. Iet grūtāk. Zulīši paliek aizvien mazāki, mazāki. Spiedienu galvā jūti. Elpa, elpa. Uznāk saule. Vāds karsts paliek. Uznāk mākonis. Ar sniedziņu vēsts paliek, jāsaģēbjās. Bet kamēr kāp, baigi silts. Visu laiku jāvarie, jānovelk, jāuzģēbj. Sāp galva, bet spiež galva. Jā. Nē, man nav tāds. Tagad es jūtu, ka bišķiņ pulsē, bet nekas trakstās nav. Nu, laiks labs. Šodien būtu kāpiens vienkārši pas skaisto. Interesanti, cik liels bars un cik uzkāps līdz augšai. Šodien ejot augšā, mēs ar bērziņu sapratām, ka mēs kāpsim pats par sevi. Jo bērziņš iet ātrāk augšā un līdz ar to jēgas mums te vienam otru bremzēt nav. Un pieņemam lēmumu, ka bērziņš iet ārā ātrāk, kā viņam vajag. Es iešu savā tempā lēnām. Kā tur sacīts? Mēs atbraucam kopā, bet katrs ejam atsevišķi. Uz kalnu virsotnī. Lai vai kas. Šodien neparedzēti apstākļi. Zibens iespēja iekšā vienā no pacelājiem un izskatās, ka tas pacelājs vairs nedarbosies. Bērziņš aizgāja noskaidot, cik maksā jaunais pacelājs. Un 300 rubļi mums jāiztērē uz jauno pacelāju uz augšu. Nu, brauks ar 300 rubļiem uz augšu. Neko darīt. Skaties un domā, bļāviens, taču viegli vienkārši ir uzbraukt augšā un neiet nemazā. Ko? Nē. Nē. Es tiks uzvelts ar etrakiņu pēc tam. Tad, kad ir jākāp, kuros nav variants, tad es tur viņu izdirdam pūzdam. Jā. Tāpēc... Tomēr jau rūdījums būs. Gāzīsim, ka mēs paši augšā. Lai gan ejot savu šeien. Nu tā. Mums ar bērziņu otrais kāpiens. Esam uzkāpuši. Cik augstu bērziņu? 4-3-5. 4-3-5-0. A šodien jāuzkāp ir 5-0-0-0. Višku vieglāk ir, bet vienalga grūti. Pat runāt grūti. Tā plaušu bišķi spiežās, trūks gaisa tā kā. Tā kā, sorry, ja kaut kas tur ne tas. Ja smadzenes tur arī nestrādā visai labi un tā. Nu, tā mēs te sēžam tagad un... Un bišķi paēdīs un iedzers, un tad jau turpinās ceļu augšā. Nu, ir 4-7 uzkāpts. Un līdz virsotnē vēl tur 900. A virsotni te pat. Ir tas ir grūti. 20 soļus ej, jāatpūšās. Un jo augstāk tu ej, jo vairāk vajag atpūsties. Galva bišķiņ spiež. Bet nu tā grūti kāpt, grūti kāpt. Tāds tas Elbrus ir ar to augstu.
man sāp galva un slikta duša. Un es nezinu, kā tas ir. Kā tas būs rītā, ja vai vispār kāpšu. Un vispār es tur iegremdējos līdz viduklim žļurā vienā ar ūdeni. Te sasmēlu bišķiņ. Kā. Bet sajūta nav forša šodien. 4-7 tas ir daudz. Un man ir stūdīga duša. Un spiež galvu. Tā, bēziņš iet uz 4-2. Un tad uz augšu. Viens bez manis. Diemžēl jā. Arnis nav tik augstu kāpējs, izrādās. Arnis no meiza. Arnis var laikam tuvāk pie zemes. Mākoņos viņam vēl par agru. 5-6-4-2. Lai viss izdodās. Mēģinās. Šodien bēziņš Elbrusu iekaros pats. Mans ir 4-7. Uzkāps un augstāk. Nav forša sajūta. Tā kā mans limits ir tik augstu. Vai man žā, man nav žā. Es taču nezinu, kad un cik augstu mans ķermenis man var uznest. Uznesa tik uznesa. Tāda smagnēja sajūta vai. Gaidīšu bērziņu lejā. No Elbrusa ar skatu uz pasauli. Jā. Tas arī iepriekš manis daudz droši vien.